Sveiki, man mīļie cilvēciņi! Jā, tas ir Power Plus, un šodien mums būs reakcija uz Indopop no vai ar Ipop dziedātājām. Putri, Ariani, Futu, Devina, Cover, First Love, Nika, Kostā. Ja es pareizi izrunāju video nosaukumu, sorry, ja ne, vēlreiz sorry, ja nepareizi izrunāju video nosaukumu. Nu tad ko? Mēs ejam! Vokāli viņam ļoti paši. Man ļoti iepatikos, viņa vokāli ļoti forši. Man iepatikās. Viņas ir ļoti arī cute, mīļi. Vokāli. Jā. Nu tad ko? Tas bija pagaidām viss. Tas bija Power Plus. Visas mīlu.
līdz nākamā reizītei, un jā, atā!